jauninājums tāds, ka patrulēšana tiek nodrošināta arī ziemā. Tīpaši šajā laika apstākļā, kad rudenī varbūt šis pirmais ledus vai pavasarī pēdējais ledus. Un šīs patruļas tiešām nepabaidīšos varbūt apgalvot, ka vienīgās Latvijā, kuras ir aprīkotas ar šiem glābšanas rīkiem visiem nepieciešamiem. Turies, tūlīt būs palīgā. Galvenais turies, viss būs kārtībā. Kur mēs praksē esam ieviesuši, kad vien no pirmajiem bija doktori. Jo kādreiz cilvēks var arī rokam netikt pēc, jo ir tāpēc cilvēks kustu un tādā veidā. Un šo informāciju nododot nebūt daļai informāciju.